Kopš Rumānijas ir pagājis diezgan krietns laiks. Ir februāris. Un šķiet, ka mots varētu likt mierā, bet tā gluži nav. Par cik mēs plānojam doties uz skolas pussalu, ir jāizdara zināms mājas darbs. Ir jāsagatavo savs motocikls, ir jāpavada zināms laiks garāžā. Vienkārši tāpēc, kad vajag. Šī brauciena mērķis ir izbraukt bezceļu maršrutus un pavērt sev jaunus apvāršus. Šī brauciena virziens ir tikai viens – uz ziemeļiem. Ziemeļa Vilini, jo pirms tam esam devušies tikai uz dienvidiem. Startējam, kā jau ierasts Ventspilī, un nelielu lietutiņu uzskatām par labu zīmi mūsu braucienam. Pirmajā dienā dodamies pie drauga uz Miķeļbāgu, kur tā pa īstam arī sāksies mūsu ceļojums. Izvēlamies braukt pa Mazbānīšu stigu, lai iesildītos paši un pārbaudītu tehniku. Viena doma, ko es nesen skolā lasīju tādu mazu lekciju jauniešiem ar īpašām vajadzībām, kuri nekad iespējams ar mocu nebrauks, iespējams kalnos nekāpties savā fiziskām lietām. Bet tie viņu sapņi un tās viņu cerības bija tik liels un tik dzīvu pilns, bet skaidrs, ka viņiem ir dosies, vai ne? Viņam stāstīja par to sapņu, kuru mēs katrs varam aizvēt. Ja, ka divi džedai jau realizē savu sapni. Viens teikums pirms ceļojuma. Es vienmēr teicu, ka viss izdodas. Viss vienmēr arī izdodas, kad es tā saku. Pēc 2 nedēļām mēs redzēsim jau citas vīru sejas, jau sūrākas mazliet, viņi vēja apūstas, nobrāstas, rudīgi, daudz stāstu. Tieši tā. Tas ir tas, pēc ko mēs braucam. Lai labs ceļš. Tieši tā. Kā jau tādās reizēs gadās, vakars izvēršās daudz platāks nekā sākumā plānots. Sarunas neapsīkst līdz pat rīta gaismai un miegu neuzzem pat pēršanās pirtiņā. Līdz ar to mūsu starts uz Pēterburgu pārceļās no 6 rītā uz 12 pusdienas laikā. Diena ir gara. Uz robežu pavadām 3,5 stundas un Pēterburgā ierodamies tikai ap 3 naktī. Tomēr ārā jau ir gaiši kā dienā, un šeit mūs sagaida Aleksejs, ar kuru iepriekš neesam tikušies. Viņš arī ir motoceļotājs un nereti pie sevis uzņem ceļotājus no dažādām pasaules malām. Viņi ar sievu mūs laipni sagaida un uzņem arī 3 naktī. Un šeit arī pirmo reizi sajūtam izslavēto Krievu tautas viesmīlību. Izrādās, ka namatēvs ir lielisks gids, kurš labi pārzina pilsētu un tās vēsturi. Kopā nostaigājam kāds 12 stundas un apskatām, cik vien vienas dienas laikā ir iespējams. Pēterburga mūs uzrunā un jāatzīst, ka šai pilsētai ir īpaša aura. Надо кинуть так, чтобы монетка осталась там,
Ну, если не останется, в принципе, это не так важно, конечно. Да. В общем, вроде поверье такое, что попадешь, вернешься еще раз в Питер. Эй! Что-то вроде осталось, нет? А, кстати, сейчас пойдет дискотека. Пойдем? В следующий раз. Я вас люблю, хотя бешусь. Хоть это труд и стыд напрасный, в этой глупости несчастной у ваших ног я признаюсь. Мне не к лицу и не по лет. Пора мне быть умней. Но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю. При вас мне грустно, я терплю. И мочи нет сказать, желаемый ангел, как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг, или платье шум, или голос девственный невин, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь мне от рада, вы отвернетесь мне тоска. За день мучения награда мне ваша бледная рука. Когда за пяльцами прилежно сидите вы, склонясь небрежно, глаза и кудри опустя. Я в умилении, молча, нежно, любуюсь вами, как дитя. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль? Когда гулять, порой в ненастье, вы собираетесь вдаль, и ваши слезы в одиночку, и речь в уголку поют. И путешествие в опочку, и фортепиано вечерком. Алина, жальтесь надо мной. Не смею требовать любви. Быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою. Но притворитесь. Этот взгляд все может выразить так чудно. Ах, обмануть мне нетрудно. Я сам обманываться рад. Tā aizgāja pa taisnu, ne? Tās ātrāk braukt, nu. А это тоже обязательно, если едешь? Это тоже обязательно едешь